Izmeklēšana pret Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Rimšēviču sāka pirms 5 gadiem. Lietu pašlaik iztiesā Jūrmalas tiesā. Rimšēviču apsūdz par iespējamu kukuļu pieņemšanu no tagad jau likvidētās Trust Komercbankas akcionāriem. Tiesas sēdzes pēdējās bijis atceltas dažādu iemeslu dēļ, bet mums ir saskaņots līdz pat vasarai tā regulāra tiesas sēdes un faktiski tiesas izmeklēšana jau ir noslēguma stadijā. Rimšēviču apsūdz par 2 epizodēm. Trust Komercbankas lielākais īpašnieks Igors Buimisters 2010. Gadā esot apmaksājis Rimšēvičam braucienu uz Kamčatku, Krievijā, 7,5 tūkstoši eiro vērtībā. Savukārt ar bankas mazākuma akcionāru un valdes locekli Viktoru Ziemeli, piepalīdzot uzņēmējam Mārim Martinsonam, Rimšēvičs vienojies par 500 000 eiro kukuli, kas tikšot maks atsdaļās. De facto iepazinās ar dokumentiem, kas ļauj pirmo reizi publiski atklāt Taureņa pirtī runāto par šiem maksājumiem. Lūk, ko 2013. Gadā apsprieda Rimšēvičs ar Martinsonu, kuri tagad abi no pirts lāvas pārsēdušies uz apsūdzēto soli. Mūsu šitas te draugs no Trastens neatbrauca? Viņš sestdien būs, viņš nav Latvijā. Viņš sestdien būs pie manīm, tad es ar viņu runāšu. Tur būtu labi, tad viņi iedot, cik tagad sotaks iedots? Jā. Nu, vismaz vēl iedot 150 vai pusi, jā? Vēlāk pratināšanā Rimšēvičs skaidroja, ka pārsprieduši, cik latu jāmaksā par pēršanos. Taču Korupcijas novēršanas un apkurošanas biroja pāris nedēļas vēlāk ierakstītajās sarunās jau grūtāk noticēt, ka runa ir par pirtnieku dzeram naudu. Viktor, kamēr Māris nav atbraucis, pārrunāsim mūsu lietas. Jā. Es biju domāju tā tur tā teikt, Māris, kā lai saka, mūs saved kopā un tur tās visas lietas pārzināja. Ja, varbūt mums kaut kas tur tā kā jāsarunā. No tā, lai nebūtu nekāda nesaprašana. Pagājušā nedēļa tur viņš ar mani sazinājās, tur runājām. Bija runāts, manuprāt, par 500 000 eiro, ja? Nu, droši vien ir jēga, tad sagaidīt Māri, teiksim. Jā. Lai nebūtu teikts no trešajām personām. Jā. Tāpēc, ka man par 500 000 es lūk tā viennozīmīgi nedzirdu, jā? Mhm. Viņš man uzdeva jautājumu. Mēs ar viņu tikāmies tur nedēļu atpakaļ. Teica, ka ir jautājumi. Viņš tos padarīs skaidrākus. Es īsti sakot, esmu par. Tas ir būtība tāda, mēs veicam vairākus maksājumus, kuru rezultātā mēs gaidījām, ka teiksim, ka ja skaidrs objektīvi, ka kopējais spiediens arī ir, jā, bet vismaz tur sankcijas, un lūk, tas process no mums aizvāksies. Mhm. Lūk, attiecīgi, man grūti spriest, teiksim, ja? Skaidrs. Tas ir esam sarunājuši, kā? Rīkoties secīgi. Lūk, ir problēma, it kā kuru, nu, varam risināt, ja? Teiksim, attiecīgi jārīkojas algoritmiski, ja? Bet noruna bija šāda, ka pusi līdz gada beigām. Aha. Nu, strādājam. Jā. Bet otrā puse jau, tā teikt, nāk jau tieši atbilstoši rezultātiem. Mhm. Tas tiek noņemts čiks. Mhm. Tajā pašā dienā Taureņu pirtī Rimšēvičs atstāstīja Martinsonam sarunu ar Ziemeli. Mēs satikāmies, izrunājām tā. Nu tā kā sākotnēji runājām, nu? Nē, ir. Puse. Jā. Un tad, kad teiksim, cik? Kaut kādas akcijas un kaut kādas lietas, tad sāk kaut kādas porcijas nākt no tiem otriem 250, jā? Taču no Martinsona un Ziemeļa sarunas, kurā Rimšēvičs nepiedalās, var noprast, ka par skaitļiem nav pilnīgas vienprātības. Drusku ciparos nesakritība ir, jā, teiksim. Viņš saka, nu it kā bijām vienojušies tur vot par lielāku, 500. Bet tad mēs it kā runājām, ka vot pāriesim uz etapiem. Izdarīts it kā. Mhm. Tik daudz, jā. Un viņam vienkārši cipari ar manējiem nesakrīt drusku. Kaut kā mazliet nērt, ka viņš saka, ka tikai 100 līdz viņam atnāca. Tas pēdējais, tas tiešām? Pēc manas matemātikas es vienkārši pacelšu augšā, man noteikti jāpaskatās. Pēc manas matemātikas jābūt 2 reizēm pa 50, vienreiz 100, un pirms jaunā gada tur. 25. 20 vai 20. No Trasta Komercbankas valdes locekļa Ziemeļa var noprast, ka viņš grib nedaudz nopauzēt un gribētu vienoties par abonenta maksu. Martinsons gan Ziemelim, gan Rimšēvičam skaidri nosaka, ka grib 10%. Tā esot strādājis ar visiem kopš 93. Gada. Apspriežot Martinsona tējas naudu, kā Rimšēvičs to nosauc, toreizējam Centrālās bankas prezidentam sajūk procenti. Esmu tev,
mazo čaju parādā, vai ne? Tur tu pasaki, kas ko kā, vai ne? Nē, es jau tev teicu, kāda man spēles noteikuma. Es gribu 10% no summas, nu? Nu? Vienkārši. Nu labi. Lai man vienkārši. Nu okei, okay, bet tad izdarām tā, kad es iedodu 5 tagad, vai ne? No tiem pirmajiem 250 un otrus 5 no otras puses. Kā tu domā 5? Matemātiku neskaiti, jā? 10% no 250 ir 25, nu fiziski. Jā, jā, protams. Tu saki 5, tu matemātiku neskaiti. Sarunā Rimšēvičs atzīst, ka ir Martinsona cilvēks. Mēnesi vēlāk abi runā par nekustamo īpašumu projektu, ko varētu kopā īstenot. Bet Martinsons konstatē, ka Rimšēvičam nepietiks naudas. Šaubos, vai tu esi tik daudz nopi***s vienkārši šo gadu laikā, vienkārši, ka tu varētu ieguldīt vienkārši nu vienalga, cik tur nu kaut vai miljonu vai divas. Nu, tas nav reāli, es taču to saprotu. Saskaņā ar apsūdzību Rimšēvičs daļu kukuļa 250 tūkstošus eiro saņēmis gan Tauriņos, gan slēgta tipa klubā Churchill Club Vecrīgā. Tur viņš arī devis padomus Buimisteram un Ziemelim, kuru bankai regulators Finanšu un kapitāla tirgus komisija izvirzīja daudz dažādu prasību. Rimšēvičs bija labi informēts par banku stāvokli. De facto zināms, ka FKTK regulāri sūtīja šifrētas ziņas Latvijas bankai gan par individuālām komercbankām, gan regulātora sēžu materiālus. Šī informācija tika pārsūtīta arī Rimšēvičam. Vairāk FKTK darbinieki liecināja, ka 2013. Gadā Rimšēvičs zvanījis FKTK darbiniecei Trasta komercbankas kuratorei, lai izvaicātu par nesen pieņemtu FKTK lēmumu. Banka gribēja piešķirt kredītu Monaco kompānijai, kas piederēja bankas īpašnieka Buimistera sievai un sievas tēvam. Runa bija par nekustamā īpašuma pirkšanu Francijā. Rimšēvičs centies noskaidrot, kāpēc kredīts atteikts. FKTK darbinieces šādu zvanu nosauca par neierastu un jocīgu. Es tērēju šobrīd vienkārši valsts līdzekļus uz lietām, kas ir acīm redzami, ne, tā teikt. Saprotams, Rimšēvičs gatavs atbildēt uz jautājumiem tiešraidē. Kukuļu saņemšanu viņš turpina noliegt. Nu, kāpēc jūs tiek stāstiet lietas, kas neatbilst vispār patiesībai? Nu, saprotiet, nu, tu taču ir skaidri redzams, mēs runājam pilnīgi par būvniecības projektu tajā vietā. Ne, jau ar Martinsonu par Ziemeli es runāju. Es atvainoju, Ziemelis tajā vietā bija runāts par to, ka viņš būtu šīta projekta finansētājs. Vai jūs to vēl neesat sapratis? Pēc 5 gadiem jūs nevēl jautājat šīs te lietas. Nu, Ziemeļa sākotnējās liecībās kaut kas cits tomēr bija norādīts. Sākotnējās liecības ir izspiests. Jūs domājat, ka jūs attaisnos? Jums jau jāuzveicina man tagad uz redzumu. Ceru, ka jums ir interesanti. Es domāju, ka skatītājiem arī būs interesanti klausīties. Pret Rimšēvičs liecināja gan Buimisters, gan Ziemelis. Par to viņus pašus no krimināla atbildības atbrīvoja. Ziemelis gan pērnvasar, kad lieta jau atradās tiesā, liecības mainīja. Viņš sāka noliekt kukuļdošanu un apgalvoja, ka sākotnējās liecības izmeklētāji no viņa izspieduši. Protams, tas nav apsūdzības interesēs, ja viņš atteicās, bet nu, es domāju, ka lietas galīgu iznākumu tam kā nevajadzētu mainīt.